Es esmu iemesls visam, kas notiek manā dzīvē. Ko nozīmē būt vecākiem, kas ir pārmaiņu domāšanas stratēģija un kā veidot saskarsmi ar bērnu pusaudzi, lai saruna izdotos? Visnotaļ spilgtā veidā Madonas Noda vecāku konferencē par šīm un citām tēmām aizdomāties lika personiskās izaugsmes treneris Aleksis Daume un zinātņu doktore klīniskajā psiholoģijā supervizore Diāna Zande. Pirmā lekcija bija un sapratām to, ka, lai ko mēs vainotu, vaina ir pašā sevi, un mēs to ierakstījām, un to otro lekciju es pat sākumā nespēju uztvert tā kā adekvāti. Man likās, ka es vēl peldu tajā pirmajā, un es noteikti noklausīšos un arī došu noklausīties saviem draugiem, un tas bija tiešām brīnišķīgi. Manuprāt, tas iegums lielākais bija tajā, ka viņi bija tik ļoti dažādi. Tas, ko iedeva pirmais, pēc tam otrā lektora Diāna Zande, iedeva ārkārtīgi atšķirīgi pretēji tādu informāciju. Un es domāju, ka visi, kas šeit bijām, mēs ieguvām katrs savai situācijai un savām problēmām kaut kādas arī jautājumas. Un man ļoti patika tas, ko teica pirmais lektors. Viņš teica, lai tas tiktu izrisināts šeit zālē. Mēs aiziesim mājās, mūs paņems tās mūsu ikdienas problēmas, bet tas, ko mēs pārdomājam un tas, kas atsaucās šeit zālē, tas arī, man liekas, bija tas lielākais iegūms. Beidzot, tiešām var redzēt, ir kvalitatīvi pasniedzēji, viņi bija ļoti harizmātiski, viņi ir zināmi. Es ticu, ka viņi arī nav varbūt lēti, bet jebkurā gadījumā zāle jau pati pierādīja, ka cilvēki novērtē, brauc no Gulbenes, no viskaut kurienes. Un tās atziņas, kuras, ja mēs mācēsim paņemt no šādiem lektoriem, noteikti mūsu sabiedrība uzlabosies, un es ļoti daudz arī sadzirdēju sevi tajā visā, un es ļoti daudz sevi no malas paskatījos, tā kā man noteikti ir liela mācība, arī motivācija turpināt censties darīt, un tiešām paldies, jo Madonā noteikti darētu arī nākotnē šādas ļoti vērtīgas lekcijas. Jāatzīst, ka šī nav pirmā reize, kad apzinoties skolēnu sociāli emocionālās attīstības un sadarbības ar vecākiem aktualitāti izglītības procesā, Madonā tiek organizēta šāda veida tikšanās. Izglītības jomā vecāki ir būtiski sadarbības partneri, un šajā pārmaiņu procesā, kad mēs arī domājam un strādājam pie jaunā mācības satura, bez vecāku līdzdarbošanās tas nav iespējams un nekas nav svarīgāks par mūsu bērniem, un ir svarīgi vecākiem arī sniegt šo atbalstu, uzzināt arī viņu viedokli un būt ciešā sadarbībā. Protams, mūsdienās vecāki ir ļoti aizņemti un bieži vien gribētu, lai bērni izaug paši, bet tas arī varbūt rada to, ka rodas lielāka atsvešinātība sāk paaudzēm, un pusaudži kā nekad jūtas vientuļi un varbūt tādi tā kā emocionāli noraidīti. Tāpēc šis ir jāaktualizē, ka lai gan bērns jau ir gandrīz vai pieaudzis, viņš joprojām ir mūsu bērns, un viņam joprojām vajag mūs kā vecākus atbalstot, iedrošinot un mīlot, nevis mācot, moralizējot un nosodot. Konferences ietveros īpaši akcentētas tika sabiedrības saskarsmes problēmas, informācijas barjeras, prasme risināt problēmas un ieviest pārmaiņas, kā arī pusaudžu emocionālā labsajūta. Ir jāsaprot, ka pusaudžu dzīve ir ļoti sarežģīta un ka bērns vēl nav izaudzis, viņš vēl nav pieaugušais, un tas nozīmē, ka vecākiem ir ļoti rūpīgi jāpievērš uzmanība gan bērna sasniegumiem skolā, bet daudz vairāk iespējams viņa emocionālajai pašsajūtai, viņa dvēseles dzīvei, iekšējai dzīvei, un pēc iespējas jābūt kontaktā ar to bērnu, jāinteresējas par viņu un jāsako, vai viņš tiešām jūtas labi, vai viņš tikai saka, ka viņam viss ir kārtībā. Pārpildītā zāle un ieinteresētība no klātesošajiem ir arguments, kādēļ šāda veida konferences iecerēts rīkot arī turpmāk. Iezīmētas tiek arī jau vēlamās nākamo lekciju tēmas. Par izglītību noteikti, par savstarpējām attiecībām noteikti vajadzētu, tāpēc, ka tas, kas notiek ģimenē, tas, kas notiek ar vecākiem un bērniem, tas ārkārtīgi ir svarīgi, kad, kā tie bērni pēc tam dzīvo skolas dzīvēm, pēc tam turpin to savu ceļu dzīvē. Iepazīt sevi, iepazīt citus pieņemt atšķirīgo viedokli, tā noteikti ir viena lieta, tās ir attiecības ģimenē, kas noteikti ir jāuzlabo visā sabiedrībā, ko mēs arī redzam, ka cilvēki ir daudz vientuļi un līdz ar to viņiem ir jāspēj atrast savas tās otrās pusītes, tā ir otra lieta un trešā lieta, es domāju, tā ir atbildība drošības ziņā par internetu sociālo vidi, ka mūsdienās cilvēki ir ļoti aizglīto par to, cik bīstam ir likt par sevi informāciju, rādīt sevi, stāstīt par sevi, kas varbūt nav tik daudz jādara. Un tā kā es domāju, šīs ir trīs aktuālākās lietas, kas ne tikai Madonā, bet arī Latvijā. Un tiesa, jo Madonas Noda pašvaldības izglītības nodaļas organizēto konferenci plaši apmeklēja nevien vecāki no Madonas, bet arī blakus novadiem. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.